War sehr gut. Par otrajā bauslī, otrā bausļa paskaidrojumā minētajiem Dieva vārda. Tad Dieva vārda tukšajiem un necienīgajiem lietojumiem. Citā tulkojumā ir arī nelietīga valkāšana. Ja? Nelietīga valkāšana. Un var sakot, ar Dievu mēs saprotam, nu, kā mēdz teikt, to pašu augstāko, kas ir. Ja? Attiecīgi, kā par pašu augstāko runāt pienākās. Un tātad, kas mums būtu tātad, tā pirmā galvenā lieta pie necienīgas dievvvārdu lietošanas, tas būtu tas, ko mēdz saukt par zaimiem. Jā, tad, kad par Dievu saka, Dievu zaimo, jā, tas ļoti tādā rupjā veidā necienīgi, teiksim, izrunājās par Dievu, pret Dievu. Jā. Nu, tas būtu tāds, varbūt, visizteiktākais, ja, ko reti kurš faktiski dara. Ja, un tomēr tas ir būt maksimālais, kā mēs šo bausli varētu redzēt kādu pārkāpjumu vai paši pārkāpt. Ja. Un tāpēc šo Dieva vārda zaimošanu Dieva vārda zaimošanu pa lielam cilvēki saprot, ja, ka nu, tas ir nepieņemami. Lai kā, teiksim, lai ko, bet nu, par Dievu nedrīkst runāt ļaudi. Ja. Nu, vairāk vai mazāk, ja cilvēki, es domāju, to respektē tomēr. Ja. Tas nav tā brīvi, teiksim. Nu, ir jau, protams, teiksim, bezkalnīgas, teiksim, kādas dabas, ja, kuras atļaujās visu ko. Bet bieži vien kaut kādā tādā nopietnākā situācijā un izpratnē par lietām domājot, runājot, tomēr no tā arī atsakās pat tādi, kas ir būt Dievu zaimojuši kādreiz jaunībā, piemēram, ja, teiksim, vai kaut kādos neticības laikos, un tad nākuši pie kaut kāda prāta, teiksim, vai ar gadiem, vai ar ciešanām, ja, vai kā citādi, nu, ir arī nožēlojuši, ja. Un, protams, tā ir izēja, ja, no katra grēka, grēkus atzīt, nožēlot, atgriezties no grēkiem. Tātad par Dievu ļaunu runāt. Ja? Vēl viena lieta ir tāda, ka Dievu piesaucot, kadreiz mēdz ļaunu vēlēt otram cilvēkam. Ja? Arī šis ir tāds ļoti nopietns grēks, ja? Kas skaitās pie otrā baušļa. Dievu vārda tukša un necienīga lietošana, nelietīga valkāšana. Ja? Tad tiešām jāsaka, ka tu ļaunu vēli, kaut tev Dievs tur, nu ko jau tad, tur viņam tur novēli, ja dusmās parasti, protams, naidā tādā, ja, tas, protams, nav pieņemami nekādā veidā. Jebkura ļauna vēlēšana faktiski ir nepieņemami, ja, un tie ir valodas grēki, ja, valodas grēkus, diemžēl, nu, jāsaka, laikam, nu, grūti man pateikt, tur dalīt, cik lielā mērā, cik procentus, teiksim, likumdošana var ierobežot, ja, bet ar vārdiem mēs vienmēr spēlējamies, ja, bieži vien, un bieži vien, teiksim, mēs zinām, ka ir tiesas procesi, ja, tiesas prāvas par, teiksim, cieņas aizskaršanu, ja, par cilvēku, teiksim, necienīgi izrunāšanos par citiem, ja, un tur
nav tik vienkārši tādu likumdošanu, kā saka, īstenot, ja, bet nu, mēs zinām, ka tāda pastāv. Un arī pie atbildības arī cilvēki ir tikuši saukti, ja, nevienreiz vien. Es sevišķi kaut kādā lielās prāvās pasaules, teiksim, kaut kādā kontekstā līmenī, tur tas ir dzirdēts, ja, kad piedzina kaut kādu morālo kompensāciju, ja, par necieņas tur celšanu vai kaut kā tam līdzīgi. Bet valodu nav tik viegli, kā saka, saukt pie atbildības kā rīcību, teiksim tā, ja. Ja kaut konkrēts nodarījums, ja, tad ir pavisam citādi, ja, teiksim, tā likumdošana ir daudz vieglāka, tad attiecīgi spriest tiesu. Tātad lādēšana, ja, ļauna vēlēšana, ja, dievošanās, teiksim, arī, piemēram, tas gan būs pie zvērēšanas, vairāk nākamais man te zvērēšana arī mums bija pieminēta, ja, ka mēs tātad nezvēram pie Dieva vārda tukši un necienīgi turklāt, ja. Ir tādi kristieši, tātad, nu, parasti tas ir tāds sektantisks, kas ievirzis vairāk, teiksim, prāti, ja, kas burtiski, teiksim, Dieva vārdu, teiksim, izlasa kaut kādu, nu, teikumus dažas, ja, un tad uz šiem teikumiem iesēžās, ja, un, teiksim, kaut kādu kontekstu ignorējot, saka citas starpā, piemēram, ja, šeit, ka Dievs ir aizliedzis zvērēt, piemēram, ja. Jā, ir teikts evaņģēlijā, jums nebūs zvērēt, ja, ne pie debesīm, ne pie zemes, ne pie kā cita, ja. Bet tas nav domāts vispār zvērēt, bet tieši tā kā šodien mēs lasām, ja, paskaidrojumā otrajam bauslim, tad nebūs Dieva vārdu tukši un necienīgi lietot, jeb zvērēt tukši un, nu, arī necienīgi faktiski, ja. Tāda veida zvērests ir, nu, ir aizliegts, ja, ir par grēku cilvēkam. Ja, proti, ka tātad zvērests, tas ir kaut kas ļoti, ļoti, ļoti tāds, ja, kaut kas stipri, ja, spēcīgi vārdi, ja, kuri nav domājami kā tukši vai necienīgi vai kaut kādā ļaunā veidā, ja, izmantot. Ja. Zvērēt mēs zvērētu netaisnīgi ļauni tad, ja mēs, piemēram, teiktu, ka runājam patiesību, bet tomēr melotu, ja? Ja mēs melus izdodam par patiesību, ja, tad tā būtu, tas būtu tas zvērests, par kuru šeit ir runa, ja, ka Dieva vārdā mēs, lai nezvēram, ja, lai nerunājam. Un otra lieta, ka mēs grēcīgās lietās, piemēram, ja, nezvēram, arī tas mums ir mācīts. Nu, kaut vai, piemēram, tie dusmās teiktie vārdi, es tevi nositīšu. Tas ir grēks, ja, pret otro bausti. Pirmkārt, jau kaut vai burtiski paņemot, ka otrs cilvēks ir Dieva tēls un līdzība, un tu viņam pasaka, es tevi nositīšu. Labi, nu, nositīšu, tas būtu tas maksimālais, ja, kā tu var apgrēkoties. Ja. Tāpat jebkāda ļauna vēlēšana, tiksim, cik viņš maksimumu sasniedz, tas ir cits jautājums, ja, bet cik viņš uz to maksimumu, teiksim, ir pavērsts, ja, vai viņš sasniegs maksimumu, tas varbūt nav zvanīts, ja, bet uz to pusi, ja viņš ies,
šis kaut kāds ļauna vēlējums, ja, tad arī attiecīgi tas būs grēks pret otru baust. Jā. Un nedrošās lietās, ja, kādreiz uzmanaties no tā, ka ir tāds kārdinājums, kadreiz tu īsti nezini kaut kādas lietas, ja, bet tu gribi, tur kā saka, tikt vaļā vai tikt ātrāk galā ar visu, ja, un tad nu tā pa roku galam kaut ko, jā, tur, kā saka, vēl Dievu piesaucot, ja, kaut ko apgalvo, kaut ko pat tādu nopietnu, ja, kā patiesību, par ko tu vienkārši neesi vēl droši. Un arī tas ir, tā ir tāda, kā saka, nu, uzdrošināšanās, ja, tur, kur tu nezini, vai tu, kā saka, stāvēsi, tā kā purvā iet apmēram, ja, it kā tas zāles klājiens ir smuks, ja, tā kā pļavā, bet, ja tu, kā saka, ieskriesies un trāpīsi kaut kādā mīkstākā vietā, ja tu vari nogribt. Līdzīgi arī, teiksim, šeit nedrošā vietā necenties, kā saka, pārāk ātri un pa virsu, jā, braukt. Nu, pārāk ātri tikt galā ar to situāciju, jā, nepārbaudot, tā es domāju, virspusēji vai ne, spriežot par lietām. Jo tad tu vari nonākt, vari pats, faktiski ir Dievs no tā grib sargāt, ja, lai mēs nenonākam tādās situācijās, kurās mēs attieksimies pēkšņi, ja, ka neaprēķināja, a darīt vairs neko nevarēs. Ja. Un tad ej smelto izlieto ūdeni atpakaļ, ja, pamēģini. Mēs zinām, ja, tā tas sakām vārds, nezasmels vienkārši un viss. Un tā. Bet labāk neizliet, ja, cik vien iespējams. Ar Dievu palīgu. Nu, līdzīgi kaut kas ir ar vieglu prātību, neapdomību, ja, tad tas pats. Kaut ko tu pasaki, apzvēri, ja, un tāpēc pēc tam, kā saka, tevi var pie vārda turot, šantažēt. Ja. Tā kā evaņģēlijā tur ir tāds notikums aprakstīts par Jēzus laika valdnieku Herodu, kurš bija aprecējis sava brāļa sievu. Ja, bija nocēlis savam brālim sievu. Un var cikot dzīvoja tātad grēkā, un tajā laikā nebija tā kā tagad, ja, tu var darīt ko tu gribi. Ja, un tev pat neļaus pārmest otram, ja viņš nepareiz dara. Dažkārt pat tā, tajos laikos bija citādi, un turklāt tā bija vēl jūdu sabiedrība, protams, okupētā, Romas okupētā, ja, un Herods bija pa pusē jūds, bet viņš bija Romas tātad varas pārstāvis. Nu, viņš bija aprecējis sava, tātad, nu, nocēlis savam brālim sievu. Un viņi dzīvoja kopā, un Jānis Kristītājs bija, kas tarp citu ir Jēzus brālēns, jā, pēc radniecības, ja mēs skatāmies. Tas bija, Jānis Kristītājs bija tātad pravietis, jā, kurš parādījās pirms Kristus, jā, un pirms tam 400 gadu ebreju tautai nebija bijuši pravieši. Ik pa laikam Dievs sūtīja, ja, gadusimtu garumā. Un pirms Kristus, kad uz 400 gadus nebija bijis neviens pravietis. Un Jānis Kristītājs bija tas, kuru Dievs sūtīja, tātad Kristuma ceļu sagatavot. Ja. Un šis Jānis Kristītājs Herodam, valdniekam tā laika, pārmeta to, ka, lūk, nevar tā, ja, kā viņš dzīvoja, ja, publiskā grēkā, ja, un neko par to nesaka. Ja. Nu, ko? Herodam bija tur kādi svētki, un
Tā Herodijas, jeb Heroda tās civils sievas, jā, meita, dejoja, nu, kaut kāds šīs te, kaut ko līdzīgu striptīzam, jā, apmēram, jā, tā varētu būt bijis. Un patika, jā, Herodam, un Herods ko dara, viņš, tur vēl viņam viesi vēl salūpt ir, un visi, tur, kā saka, viesībās, svinībās, un viņš dikti iepaticies, kā viņi tur dejo, un viņš viņai apsola līdz pat puskaraļu valstī, jā, ko viņa palūks, to viņš viņai dos. Nu, viegli prātīgs zvērests, ja, par ko mēs runājam šobrīd. Un kas notiek, viņa nodējojusi, aiziet pie savas mātes, un māte dzirdējusi to, ko Herods ir solījis, saka, prasi Jāņa Kristītāja galvu. Jā. Nu, 15 gadu meitene, apmēram, ja, nu, ko, nu, neko, māte ir māte, ja, un māte viņu, kā saka, sūta ar to, viņa aiziet pie Herodu, viņa prasa, Jāņa Kristītāja galvu bļodā man dod par manu dejošanu. Nu, apkārt, protams, ir kā saka, citi lielie vīri, tur salūktie viesi, ko kā, nu, Herods ir sprukās. Ja viņš būtu pietīgam drosmīgs, jā, un kā saka, viņš teiktu, stop, jā, un viss. Bet nē, viņš arī pavēl Jānim Kristītājiem to galvu nocirst, jā, un tā. Vai cikot, cilvēks viegluprātīgi zvērot, ja viņš var nonākt ļoti, ļoti nepatīkamā situācijā. Herods to ļoti negribīgi izdarīja, protams, ja, jo evaņģēlijā arī teikts, ka viņš labprāt to Jāni klausījās. Ja, kad Jānis sludināja, viņš mēdza labprāt arī ieklausīties viņa vārdos. Protams, tas neaizgāja līdz varbūt tādam vislabākajam rezultātam, ja, ka viņš tur nāktu pie ticības un tā, bet tajā virzienā viņš skatījās, tajā virzienā viņš domāja, bet lūk, kā saka, viegluprātības dēļ viņš uz tādu soli izšķīrās, diemžēl. Ja. Tā kā viegluprātīgs zvērests, neapdomāts un tam līdzīgi. Ja. Mazvērtīgās lietās zvērests, ja, tātad nevajag runāt stiprus vārdus, ja, tur, kur viņi neiederās, ja, tur, kur viņi neprasās. Tas ir viena lieta, ja, bet zvērests kā tāds, viņš, viņam ir pielietojums, ja, un kad ir jāzvēr, ja, arī šeit ir dažas lietas, jā. Pa lielam mēs varētu teikt tā, zvērests iederās tur, kur apgalvojot patiesību, jā, svarīgās lietās mēs arī stipri pasakām, jā. Mēs apzvēram, jā, mēs, kā saka, liecinam, un Dieva vārdam tā tad, jā, tas, protams, nāk par godu, jā, ja mēs par cilvēkiem, par līdzcilvēkiem runājam tādā veidā, jā, tad arī viņiem tas nāk par labu, vai kā aizstāvība, vai kā, tieksim, kaut kāda liecība par cilvēku. Un zvērot arī mēdz Dievu piesaukt, jā, par liecinieku, jā, ka mēs runājam patiesību. Tā kā zvērēs katrā ziņā, ka tam ir sava vieta. Un, jā, Tas ir pat pavēlēts, ja? Tad, kad vajadzīgs patiesību apstiprināt un apgalvot, ir īpaši, teiksim, tās svarīgās vietās. Nu, piemēram, kur mēs, teiksim, varētu pazīt tādas svarīgas zvērestas. Nu, ja mēs, teiksim, baznīcu skatāmies, ja, tad mēs redzam, ja pie kristībām ir, ja, tur ir vecāki, krustvecāki, vai, ja cilvēks jau pieaugušā vecumā tiek kristīts, ja, ja, tad viņš dod kristības solījumus. Ja. Tāpat pie iesvētībām, ja, arī šie iesvētības solījumi, nu, tas faktiski kristības kontekstā viss ir faktiski, ja, jo
Ja cilvēks bērnībā ir kristīts, vecāki krustvecāki, viņi ir lūguši kristīt un solījušies, tad viņam, kā saka, šo ticības paraugu rādīt, lai viņš pats savā laikā arī šo ticību pieņem un sauc par savu un dzīvo kā ar savu ticību, ja? Pēc Dieva vārda, kā svētie raksti māca, ja? Un tur šajā tātad kristību iesvētību kontekstā, ja? Mēs varam runāt par laulību zvērestu, tāpat šis laulības solījums, ja? Kā saka, protams, tur nav rakstīts zvēru, ja? Bet tas līmenis ir tāds, ja? Kur mēs zvērestu vēl redzam, mēs zinām tādu lietu, kā piemēram Hipokrāta zvērests, ja? Mediķiem. Ja, kas, ko mediķi zvēra, ja, stājoties tātad šajā te kalpošanā cilvēkiem, ja, medicīnas jomā. Mēs redzam arī zvērestu, teiksim, armijā. Ja. Mēs redzam zvērestu valsts amatos, prezidents, piemēram, ja, vai cita veida valdnieki, kādas mēs pazīstam. Visa tur ir zvēresti, ja? Piemēram, tāpat tās arī, nu, teiksim, kad mācītāji tiek ordinēti, ja? Vai bīskapi, teiksim, tad arī šis te ordinācijas solījums, ja? tiek teikts. Nu, faktiski tas ir tas pats zvēresti, ja? Un tāda sirsnīga un tas svētīga lieta, ja, sakarā ar šo ordinācijas solījumu vienmēr ir, ja, zaļajā ceturtdienā, ja, kad bīskaps parasti pulcina mācītājs kādā no, ja, diecēzes dievnamiem. Diecēze, tas ir bīskapa teritorija, par kuru viņš atbild. Ja. Viņš pulcina mācītājs tātad savus kādā no diecēzes baznīcām, dievnamiem. Un zaļajā ceturtdienā tad arī tad tiek atjaunots, ja, ordinācijas solījums, ja, ka atkal tā kā no jauna, ja, viņš jautā, vai tu to gribi, ja, vai tu to vēlies turpmāk darīt, ja, un tad attiecīgi, ja, garīdznieki, ja, mācītāji vai evaņģēlisti vai šie garīgie darbinieki, ja, baznīcā, tad arī šīs lietas apstiprina atkal no jauna. Par kristībām ir tāds, es neceros, vai stāstīju, varbūt es pagājušā reizē, kad kristībām runājam pirms lieldienā vēl, man liekas, ka teicu, ka Jordānā, tur, kur Jēzus tika kristīts, kur Jānis kristītājs Jēzu kristīja, ja, tajā vietā ir daudzi svētceļnieki, kas uz svēto zemi svētceļo, viņi atjauno kristības solījumus. Ja? Ja jūs gribat kristības solījumus vai iesvētības solījumus redzēt, kādi tie ir, jūs varat atvērt dziesmu grāmatā kristību un iesvētību tās kārtības, ja? kā tie kristīti un iesvētīti cilvēki. Tur ir tie jautājumi, un nu, tā atbilde parasti ir jā. Ja. Brīžam vēl mazliet paplašinātāk, ja. Bet tajos jautājumos un atbildēs, ja, arī tas saturs tiem solījumiem vai zvērestiem. Ja. Gan kristībās, gan iesvētībās, gan laulībās. No ordinācijas solījumi mums nav dziesmu grāmatā, par cik tas nav plaši. Ja, lietojamais teksts visā baznīcā, ja, tas tiek atsevišķi pasniegts mācītājiem ordinācijas reizē. Jeb arī, nu, vienīgais, ja kādreiz piedalīsieties zaļās ceturtdienas dievkalpojumā, tur, kur bīskaps vadīs, ja, ordinācijas solījuma atjaunošanas dievkalpojumā, parasti lapiņās tur viņš ir iekšā. Un tu to var arī redzēt. Nu, nekas jau tur tāds slepens nav, protams, ja, par uzticību un par vēlmi turpināt vienkārši mācītā kalpošanā. Tādā veidā. Nu jā, vārds sakot, tik daudz par zvērestu, par buršanu vēl, jā.
Nu, es teiktu, drusku, varbūt drusku tā maisot, ja? Ko nebūs, ko būs, ja? Darīt, teiksim, tas pats zvērests bija, ja, zvērests, kā jēdziens viņš dalās, ja? Kā nebūs zvērēt un kā būs zvērēt, ja? Kā Dievu vārdu, ja, cienīgi lietot un kā viņu necienīgi nelietot, ja, faktiski. Ja, tas ir, tas savijās kopā un es te bišķi maisu to, tev būs un tev nebūs, ja, otrā baušļa kontekstā. Būšana, ja būšana tātad ir ar Dievu vārdu, ir tāda situācija, kad Dieva vārds, ja, kas ir Dievišķa atklāsme, ko Dievs pats ir atklājis pāri jebkurām atklāsmēm, ja, pāri jebkurām, teiksim, pāri jebkuriem cilvēka meklējumiem, ja, pēc Dieva. Šis Dieva vārds tiek lietots, teiksim, tādā pagāniskā kontekstā, kur cilvēki, kā atceraties, ja, ārpus kristīgās ticības, cilvēki faktiski ir, ja, ir okultismā, ja, kur tālāk par ļauno garu šo te pasauli viņi netiek. Ja, tad ļaunie gari, tie, kas no Dieva ir atkrituši un ir nomesti no Dieva debesīm, tā teiksim, ja, laukā izmesti, nomesti šeit, ja, uz zemes, ja, jeb tajās debesīs, kas ir vistuvāk zemē, nosacīti, mēs varam teikt, atmosfēra, ja, bet to nevajag tā ļoti burtiski, varbūt momentā uztvert. Dievišķā eņģeliskā valdīšana un pasaule, viņa, ja mēs tā lineāri ņemtu, ja, viņa stāv pāri visam, ja. Un ļaunais tur nav savējais, ja, kritušie gari, eņģeļi, ļaunie gari un dēmoni, ja, tur nav savējie, ja, viņi tur neusturās, ja, viņi tur nedrīkst nākt, tāpēc, ka viņi no turienes ir, kā saka, izkrituši, atkrituši, ja, un izmesti tāpatās, ja, šos vārdus mēs parasti sakām. Un gaisa telpa, ja, kā apustulis Pāvils to raksta, ir tā, kur viņi uzturās un dara savus ļaunos darbus, savus demoniskos spēkus, ja, izvērš. Pret cilvēkiem, protams, ja, tātad cilvēki ir tas viņu pirmais mērķis, ja, jo tas ir Dieva tēls un līdzība, un kā atceraties, ja runājam, ka vismaz viens no tiem iemesliem, kāpēc tātad šie ļaunie gari kļuva par ļaunajiem gariem no eņģeļiem, ja, ir tas, ka tātad viņi sāk apskaust cilvēku, ja, ka cilvēku Dievs radīja pēc sava tēla un līdzības, nevis viņus. Nu, Lucifers tas bija, ja, un kurš šajā skaudībā iegāja un ar viņu aizgāja viena daļa no eņģeļiem, kļuva par kritušajiem, ja, par dēmoniem, par ļaunajiem gariem. Lūk, un tad, var sakot, viņi faktiski ir tie, ja, ar kuriem cilvēki sastopās, pat ja viņi Dieva meklējumos, teiksim, kaut kādā garīgajā pasaulē mēģina ieiet, ja, kaut kādas zināmas prakses to pielietojot, ja, tur garu izsaukšana, piemēram, vai kaut kādi rituāli, tur pazīstami vudu, ja, vai, teiksim, šamaņu rituāli, tas viss ir, teiksim, ar okulto pasauli saistītas reliģiskas darbības, ja, kas nav patiesā reliģija, ja, kas ir cilvēku, teiksim, tā, cilvēku varbūt atklātā, varbūt nevar teikt gluži izdomātā, lai gan arī tas vārds ir kaut kādā mērā der. Bet var sakot, reliģiskās darbības, kas nāk no cilvēka un kas savienojās ar ļauno garu darbību, ja? Tā nevar būt patiesā reliģija, tā nevieno ar Dievu, tikai rada ilūziju, ja?
beigu galā cilvēks tiek pievilcis vienkārši. Ja? Un ja tādā situācijā vēl Dieva vārds tiek lietots, nu tad, tad velnam ir svētki. Ja? Tad viņš, nu kā, nu, cilvēku ir pievīlis un vēl tam cilvēkam ir, ir pierunājis un iemācījis, kā saku, pret Dievu, par Dievu domāt un runāt, nu, galīgi neadekvāti. Ja? Pret Dievu izturēties kā pret vienu no kaut kādiem izdomātajiem dieviem. Ja? Tiem, par kuriem pirmais bauslis saka, tos tev nebūs turēt manā priekšā, kā Dievs saka. Ja? Bet ja Dievu par vienu no tādiem uztaisa, nu, tie velnam ir svētki. Tas ir pats galvenais viņa, viņa tas, kā saka, mērķis. Ja? Un, protams, tad, nu, tad viņš jūtās līdzīgs Dievam, ja, vismaz, ja ne, ja ne vēl pāri, jo viņš to visu diriģē tomēr. Ja. Var sakot, nu, ļoti, ļoti, ļoti nelietīgs, ļoti viltīgs un, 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 un kā saka, kārdinātājs gars viņš ir, ja, melu tēvs, ja svētie raksti viņu tāpēc arī sauc. Un buršana ar Dievu vārdu, un tie ir, tie ir zaimojoši meli faktiski, ja. Un es vienreiz atceros, tepat mūsu Jānī Rozē biju mūsu Rimčikā, kā es grāmatas ieju paskatīties, kaut kādi gadi atpakaļ tas bija jau, labo vārdu vācelīte vai kaut kāds krājums tur bija, tāda neliela grāmatiņa, Un es tā pašķirstīju, skatos, jo tur kaut kas no svētajiem rakstiem, kaut kādi panti, kaut kādi nelieli tekstiņi. Ja tēvreiz tur iekšā tāpat bija, jā, un pa vidu kaut kādi, nu, droši vien tur kaut kāda sistēma ir, ja, bet es to nepārzinu. Man tas likās, ka viens caur otru, ja tur te Dieva vārds, te kaut kādi buram vārdi, te vēl kaut kas, ja tur... Nu, Dieva vārdu vienīgais, ko es atpazinu to pārējo, un es redzu, ka tas ir kaut kas okults, jā. Es tur sistematizēt tajā lietā neesmu, kā saka, mācīts un kā saka, nevaru tur komentēt sīki smalki. Bet es redzu, ka tur ir Dieva vārds ir sajaukts, jā, ar kaut kādām okultām tehnikām, tekstiem, jā. Ar ko tiek droši vien kaut kas mēģināt sasniegt, ja? Cilvēka kaut kāds labums, ja? Kaut kādas lietas tur emocionālas vai ekonomiskas vai vēl kaut kādas. Jebkurā gadījumā, nu, riktīga grāmata, ja, pēc kuras uguns raud, ja? Apmēram. Maldi. Riktīgi maldi priekš cilvēkiem, ja, kuri tādas lietas izmanto un lieto savā dzīvē, un riktīgi apgrēcība faktiski. Vārds okultisms, ja, es te viņu daudz lietoju, vārds okultisms nozīmē, pēc savas sapnes, okults nozīmē slepens, ja, slepens. Slepens tas ir ar nolūku, var sakot, padarīts nepieejams, lai varētu manipulēt ar cilvēku, ja, kurš tātad nezina kaut kādas lietas vai nav lietas kursā par kaut ko. Dievs turpretī, par Dievu mēs parasti sakam, Dievs ir, nu, tā pa lielam varētu teikt, Dievs ir noslēpums savā ziņā. Ja? Viņš ir arī atklājis sevi. Viņš nav tāds noslēpums, kurš speciāli slēpjās, teiksim, lai cilvēkam, teiksim, ļaunu darītu, ja? Vai iegrieztu ar kaut ko dēļ cilvēka nezināšanas, vai lai viņi to cilvēku pieviltu kaut kādā veidā. Ja, un tad varētu viņam kaut kā iegriezt, izmantojot tā cilvēka vājās vietas, ja, un tā. Ja, Dievs nekad tā nerīkojās. Dievs ir lielāks par cilvēku, cilvēks Dievu nekad visā pilnībā nevar aptvert, būdams radība, radītāja nevar aptvert, ja. Dievs priekš cilvēka vienmēr būs kaut kādā mērā, ļoti lielā mērā turklāt noslēpums, ja.
Bet ļaunie gari, ja, un šī ļauno garu pasaule tiek saukt par okulto pasauli, kas ir slepena, kas slēpjas no cilvēka, ja, bet tajā pašā laikā glūn un ar viltu, teiksim, pret cilvēku vērp kaut ko ļaunu. Ja, tā ir tā atšķirība. Tad attiecīgi tad Dieva vārda iejaukšana okultismā, ja skaidrs, ja ir liels grēks, ja. Melošana, krāpšana ar Dieva vārdu, ja, nu, tā ir tāda jau vienkāršāka lieta un saprotamāka, varbūt tīri sadzīviski, ja, ka Dieva vārdā, teiksim, tur var izplatīt vai aizstāvēt, vai pat kaut kādā veidā atzinīgi runāt, teiksim, par maldu mācībām, par bezdievīgu dzīvi, par nu, tādām lietām, ja, ka cilvēks arī Dieva vārdu lietodams un rādīdams, ka lūk, viņš atsaucās uz Dieva vārdu, un tajā pašā laikā, teiksim, nu, nekāda vaina, ka viņš kādu tur piemānīs, piekrāps kaut kur, ja. Un Dieva vārds pie tā visa, kā saka, ir redzams, ja. Tas vienkārši cilvēkiem maldinoši pret Dievu, negodīgi un necienīgi, ja. Un atkal tur meli, atkal tur netaisnība, nepatiesība cauri un cauri veidojās, ja. Kungs tātad šādas lietas neakceptē, ja, no šādām lietām viņš mums grib pasargāt, tai skaitā arī ļaudam šīm lietām iedarboties uz mums, ja, kad mūsu attiecības ar Dievu vai cilvēkiem sāk brukt, tad mēs sākam domāt. Bieži vien ciešanas ir tas arguments, ja, kad cilvēks sāk meklēt kaut kādas, teiksim, iemeslus, kāpēc es ciešu, ja, kāpēc man neiet. Nu, tas ir viens no ceļiem. Ne tas, kā saka, patīkamākais un vieglākais, bet pietiekami, kā saka, efektīvs, ja visi citi nelīdz. Nu, un kā lietot Dieva vārdu, ja, kā lietot, tas būtu tas otrais, es jau pie zvēres tā jau runāju, mēs jau saprotam, viss pretējais, ja, tiksim, tam, kā nebūs rīkoties ar Dievu vārdu, kā runāt par Dievu vai piesaukt Dievu, kā nebūs, ja, tad viss pretējais būs, nu, kā būs, ja, bet, nu, dažas lietas varbūt nosauksim, ja, kas mums ir pieminētas arī tajā katehisma paskaidrojumā par otro mausli. Tātad šajā vārdā tātad mums tiek mācīti Dievu visās bēdās piesaukt, pielūgt Dievu, Dievam pateikties un Dievu slavēt. Tātad bēdās piesauciet Dievu, pielūdziet Dievu, pateicieties Dievam, slavējiet Dievu. Ja, šie četri vārdi ietver to, kā Dieva vārdu pareizi un pienākās lietot. Ja. Saskaņā ar svētajiem rakstiem, pirmkārt, jāsaka, tas notiek. Ja? Tāpat tā, tur ir godbība pret Dievu, tāpat, kā pirmais baustas, ja, saka, mums būs Dievu pār visām, vairāk par visu bīties, mīlēt un viņu paļauties. Ja? Tādā garā, ja, tātad Dievu vārdu, protams, pienākās lietot, izejot no pirmā baušļa ar pazemību. Ja, tajā ziņā, ka Dievs ir radītājs, Dievs ir dzīvība, Dievs ir kungs vislabākajā nozīmē, mēs esam viņa radījumi. Ja, viņa mīlēti, viņa loloti, un tāpēc jau vairāk viņu mīlam un viņu cienām. Tātad Dieva vārdu pienākās lietot, paļaujoties uz viņu. Ja, paļaujoties uz viņu. It sevišķi, ja, tad, kad ir krīze, kad ir sarežģījumi, bēdas, kā mēs teikt, ja, tad mēs tiekam mācīti paļauties, paļāvīgi runāt par Dievu,
Nevis izaicinoši, ja, Dievs, kur tu, kā tu, kāpēc tu tagad tādu pārmetumu kādreiz, ja cilvēki mēdz pret Dievu izturēties, bet labi zinot, ja, no jau iepriekš sacītā Baužļa kontekstā, ka grēki jau nenāk no citurienes kā no mums pašiem, ja, kad mēs kārdinātājiem klausam, ja, un savus grēkus baudam, ja. Nu, tad attiecīgi arī veidojās mūsu attiecības, ja, gan ar cilvēkiem, gan ar Dievu, pašiem ar sevi galu galā. Ja. Mēs nevienmēr paši ar sevi varam sadzīvot. Ja. Tā ir tā liela nelaime cilvēkiem bieži. Nu, var sakot, viss, kas ir savienots, ja, tādā labā veidā un Dievu iekārtot, tas mēdz brukt, ja, tad, kad cilvēks grēko. Un viss tas sabrukums, ja, to mēs varam vienā vārdā par savām bēdām nosaukt. Nu, lūk, un tad attiecīgi tad pirmais, kas mums tiek mācīts, piesauc Dievu visās bēdās. Ja, piesauc Dievu. Tas būs pareizi, tas būs atbilstoši un glābjošu un tā. 50. psalms, ja, burtiski, ja, tur ir rakstīts, piesauc mani, kungs saka, piesauc mani bēdu laikā, tad es izglābšu tevi, un tev būs mani godāt. Ja. Un tā. Dievs grib, lai paļāvību uz viņu vārdu izpaustos lūkšanās. Viņš ir mācījis mūs lūkties, ja? Lūkšanu mācījis kā tādu, un arī konkrēts vārdus pat ir devis caur Kristu mūsu tēvs lūkšanā, piemēram, ja? Un arī psalmu lūkšanu grāmatā, kā ir svētie lūgušies, Dāvids, ja? Svētais Dāvids, pravietis un ķēniņš, un arī citi. Var sakot, Dievs grib, ka mēs šo paļāvību jau uz viņu izteiktu lūkšanās. Tātad ir tātad iedibinātas, ja, lūkšanas gan ikdienai, gan atsevišķiem gadījumiem, ja, pa tēmām pilnīgi pat ir, ja, dievkalpojumos, kā mēs Dievu lūdzamies, ja. Svētie raksti mums dod daudz dažādu svētu Dieva vīru un sieva lūkšanas, ja. Tā kā tas viss mums ir dots, lai mums mācītu lūkties, un ko nozīmē lūkties, tas nozīmē būt tādā atbilstošā stājā attieksmē pret Dievu, ja. Tāpēc ir labi izmantot tās lūkšanas, kas varbūt nav mūsu pašu sacerētas, ja? Bet paša Dieva dotas, ja? Svētu cilvēku, svētu prātu, es kādreiz saku, ja? Ja, izlūktas un lietotas. Protams, neatmetot arī mūsu pašu lūkšanas, ja, kur mēs ikdienā, ja, vai kādā konkrētā, teiksim, situācijā lūdzam Dievu ļoti konkrēti. Ja, Dievs pasargi manu māmiņu vai manu meitiņu, ja, vai manu sieviņu vai sievai manu vīriņu, Dievs pasargi, ja, un dziedēja viņu, ja tur slims kāds ir, vai, ja, tā ir konkrēta lūkšana konkrētā situācijā, vai Dievs palīdzi, ja, kaut kādās lietās. Tie tad ļoti vienkārši vārdi, ja, to var, protams, arī, teiksim, saturīgāk izteikt ar pateicību Dievam, ja, tu esi palīdzējis līdz šim, palīdz arī turpmāk, ja, pateicos tev, arī dodi spēku, arī priekšu paļauties un piedzīvot, kā tu Dievs palīdzi mums, ja, un tādā ticībā lūdzoties, ja. Protams, tur ir uztraukums vienmēr, tur, kur kaut kādas briesmas vai kas draud, ja. Bet attiecīgi, teiksim, ticība un šī te dievišķā mācība Baušļos un evaņģēlijā mums dod jau tādu savu veidu vadību, ja, tajā visā.
Un tātad Dieva vārdu pienākās mums lietot lūdzoties. Ja, tas ļoti, ļoti svarīga lieta. Tas mums dod paļāvību uz Dievu. Ja, sevišķi tās lūkšanas, ko mēs paši neesam izdomājuši, ja, bet kas ir svēti cilvēki, tie esam uzrakstīts un saglabātas. Tur daudz tāda satura iekšā, ja, ka tas mūs pašus ceļu un uztura. Ja, ļoti, ļoti svarīga lieta. Dievs arī māca mums pateicīgiem būt, ja, tāpat arī, lai mēs slavējam viņa vārdu. Šeit varbūt būtu labi piebilst, ka nevajadzētu par Dievu spriest pēc sevis paša, ja, jo kādreiz, ja cilvēcīgi spriež par Dievu šeit, ja, šajā kontekstā, ka mēs teicam un slavējam viņa vārdu, ja, ja, tad varētu padomāt, ka Dievs ir ļoti tāds, nu, kā to sauc. Nu, ja es, piemēram, jums lūgtu, nu, lūdzu slavējiet mani, jā, lūdzu, kā saka. Es padomāju ar to mācītāju, kāds to kārtībā, vai ne? Viņš ir tāds, nu, kā to sauc, kad ne jau paštaisnis, bet tas vārds pēkšņi, kā saka, kaut kur nevar atrast. Jā. Nu, kad no sevis iedomājās, jā, teiksim, cilvēks, jā, ja viņš, nu, nevienmēr saka, ja slavējiet un teiciet mani. Paši pārliecināt. Arī, jā, kaut kas tur viss tas kopā, jā. Bet, nu, man sakot, no sevis kaut ko pa daudz bišķi iedomājās, vai ne? Parasti tā mēs spriestu par tādu cilvēku. Pašpārliecinātība tur ir, jā, tur ir tās divas daļas, ja viena daļa ir laba, otra ir pārspīlēta, jā. Ja iet pāri par mēram pašpārliecinātība, tā ir kaislība jau, jā, bet pašam par sevi ir jābūt pārliecinātam tajā rāmī, tajā līmenī, kurā Dievs ir devis tev uzdevumu, aicinājumu, savu svētību, ja tur tev jāpaļaujās uz tiem spēkiem, ko Dievs tevi ir ielicis. Ja. Tā ir tās veselīgā, ja, pašpārliecinātība. Bet tur, kur tu stājies jau opozīcijā Dievam, ja es pats, ja nav neko, nevienu kādu palīdzību, ne padomu, neko, es pats, ja, tur sākas jau šīta grēcīgā, šīta demoniskā, ja, tāda iedomība, ne, par sevi, ja, ka tu nezini, kas esi. Nu, var sakot, opozīcijā Dievam tu sāc stāties, ja, un arī, teiksim, saviem līdzcilvēkiem, sevišķi, teiksim, vecākiem vai skolotājiem vai citiem kādiem mācītājiem, priekšniekiem vai vēl, nu, kurus Dievs ir iecēlis, ja? Ja katram no mums ir tādi cilvēki, un 4. Baustī par to runāsim. Un var sakot, tur, ja tur tas vairs nav veselīgi. Un te, jā, var sakot, Dievs tāds nav. Ja? Dievs nav pašapmierinājums, laikam, ja paštīksmināšanās, ot šitie vārdi kaut kā varētu tā drīzāk izteikt to, ja. Kad cilvēks, teiksim, pats par sevi, lielīgs sevī būdams, ja, tā kā gailis, ja, tur vai tā kā pāvs, vai ne, un tāds ļoti, ļoti glaimots jūtās, ja, kad viņam, kā saka, glaimus saka. Nu, Dievs tāds nav, ja? Par Dievu tā nedrīkst spriest, jo Dievs ir nemainīgs, ja? Dievs ir labs, Dievs ir mīlestība, Dievs ir šī tāda veida, teiksim, raksturojumi, ja, Dievam ir dievišķi, ja? Un Dievā pārmaiņu ēnas nav, svētie raksti saka, ja? Līdz ar to šīs te pārmaiņas mēs savā dzīvē pazīstam, ja, kad pēkšņi tu no kaut kāda līdzsvara, ja, tāda veselīga iekrīti kaut kādā kaislībā. Ja, un tad tu attopies kaut kādā brīdī,
Nu, tad, ojojoj, ne, pa daudz, pa daudz, pa daudz, un tad bremzē, un tad kaut kā mēģina noregulēt situāciju, ja es saprotu, ka pats esi tur kaut ko ne tā, ja padomājis vai izrunājies vai nedod Dievs kaut ko, kad grēki tur, kā saka, īstenojas vēl. Jā, tā notiek, jā, tas ir pie cilvēkiem. Cilvēks ir tāds mainīgs, nepastāvīgs, jā. Bet Dievs ir pastāvīgs, jā, viņš ir nemainīgs, un ja Dievs saka, jā, un gribu, ka mēs teicam un slavējam viņa vārdu, tad tas nav no tā, ka viņš grib, ka viņš jūtās glaimots, jā, nē. Bet tāpēc, ka viņš patiešām ir visu šo lietu cienīgais, jā. Viņš vienīgais faktiski, jo no viņa vienīgā visa pasaule pastāv un viss notiek. Protams, tur zināma struktūra un tam līdzīgi, jā, savā starpā mēs arī dodam godu un paklausību tam, ko Dievs ir iecēlis valdīt pār mums, jā. Ceturto baustu jau pieminēju, par to drusku vēlāk runāsim. Vecāki, jā, tur priekšniecība un tam līdzīgi. To svēti raksti māca godāt, jā, jo Dievs savu valdīšanu īsteno ne tikai tādā absolūti dievišķā ekskluzīvā veidā, bet viņš arī caur cilvēkiem valda pār pasauli, jā. Un cilvēku viņš ir iecēlis valdīt pār visu dzīvo radību, jā. Tā kā daļu no tās valdīšanas līdz ar to arī pakļaušanās, jā, tam, kas ir Dieva iecelts, ir absolūti adekvāta lieta, vai ne? Un jāsaka pat, nu, negluži varbūt dievišķa, bet pēc Dieva iedibinājuma, pēc Dieva prāta, un tur ir viss, kā saka, svēti un šķīsti un labi, jā, tajā ziņā, ka mēs, teiksim, klausam tos, kuri mums jāklausa ir, vai godājam tos, kurus mums jāgodā. Un būs nepareizi tā, no tā, kā saka, izvairīties vai tam pretoties. Jā, tas būtu jau tuvu tam, ka mēs Dievam pretojamies. Vārds sakot, jā, no Dieva viss un uz viņu viss, tāpēc, lai slavēts un daudzināts un teikts ir viņa vārds. Jā, viņš tiešām ir cienīgs, vai ne? Un ir pateicības lūkšanas, jā, ir pateicības dziesmas, slavas dziesmas, jā, dziesmu grāmatā arī varat apskatīties, tur īpaši slava un pateicība, teiksim, kāda nodaļa vai kaut kas tam līdzīgs, kur Dievam patiešām tiek izdziedāts vai izteikts cildinājums, slavinājums un tam līdzīgi, jā. Bet jebkurā gadījumā, atkal, ja mēs tādā ikdienišķā kontekstā nolaižamies, vai ne, un gribam ieraudzīt, tad vienkārši teiciens paldies Dievam vai slava Dievam. Jā, starp citu, varam arī bibliski teikt aleluja, jā, ko nozīmē aleluja? Slava Dievam, jā, vienkārši netulkots no sen ebreju valodas. Ir daži tādi specifiski vārdi, ko mēs neesam tulkojuši, jā, baznīcā, kas ir atstāts, un viņi pietiekami labskanīgi, jā, un tādā veidā tad mēs viņus arī varam lietot savās lūkšanās, protams. Jebkurā gadījumā vienmēr apliecinot, jā, ka no Dieva esam saņēmuši visu labu, turklāt kā dāvanu, jā, tas ir tāda godevība Dievam. Starp citu, latviskais paldies. Jūs zināt, ka tas ir saliktenis, kas sastāv no diviem vārdiem: palīdzi Dievs. Krievu valodā ir identiski. Daudzi reliģiskie termini mums ir saistīti ar šo slāvu valodas ietekmi, jo, nu, tāda vēsture ir bijusi, vai ne? Jā, tīri arī valodnieciski. Kas zinat, krievu valoda, jā, spasibože. Tātad palīdzi Dievs, jā, nu, viņiem var ar glābšanu, tas vairāk saistīts mums ar palīdzēšanu, bet, nu, tie ir sinonīmi, vai ne? Līdz ar to, tad, kad mēs pasakam paldies, jā, redziet, tā kā ticība, viņi ietekmē arī sadzīvi un pat valodu un daudz ko citu, jā.
Ja, es sevišķi tādos laikos, ja, kad cilvēki ir tam atvērti un redz to vērtību, ja, un pavelkās līdzi dievbijībā, un tad lūk, palīdzi Dievs, ja, tas ir reāls tāds vārds, ja, kurā mēs ieraugam Dieva vārda pareizu, atbilstošu, ja, tiešām svētu un labu lietojumu. Vienkāršais vārds paldies, lūdzu. kādreiz tādi atklājumi. Daudziem šis ir tāds atklājums, ja, kad mēs par to runājam. Ja, daudz tā, pareizi, tas tiešām tā. Ja, nu gan, tas ir tāds kaut kas ļoti, ļoti tāds pacilājošs cilvēkiem. Bieži vien izklausās, un tas arī tā ir. Ja, tas arī tā ir. Tā pati svētdiena, ja, kā mēs dēvējam to dienu, kad kungs augšām cēlās, ja, augšām celšanās, nu krieviem augšām celšanās burtiski tiek saukta, ja, mēs par svēto dienu saucam, arī svēts nozīmē nošķirts, ja, viena nozīme, un tā diena ir nošķirta no citām, ja, attiecībām ar Dievu īpaši, kā saka, paredzēta, nu tā, nu tādā veidā. Nu, un jā, Dievs grib arī mūsu vārdus un darbus redzēt, ka tie liecina par Dievu. Tātad mums ir jākļūst ar to domu Dievam līdzīgākiem ar viņu vārdu un sakramentu palīdzību. Un tad arī citi ļaudis to redzot, redz tādu labu pamudinājumu, jā, un priekšzīmi, saņemt dievišķo savā dzīvē, ja, saukt to par savu. Tas ir tāds izaicinājums, pamudinājums, un vislabākajā veidā, kā saka, lai ar Dievu palīgu mēs to varam darīt. Ja, nepārspīlējot, ja, bet arī nenoslēpjot un nekautrējoties. Ja, kadreiz tā kautrēšanās, ja, nu, ko es, tas tāds intīmas lietas, tas ļoti personīgas, nu, viņas ir dziļi personīgas, bet viņas ir arī, kā saka, cilvēkiem dotas, lai nevis iebāstu un paslēptu, ja, bet tieši otrādi, lai darītu pieejamas jebkuram, kurš vēlētos. Protams, ir otra puse. Ja, apostolis arī saka, nekaisiet savas pērles cūkām priekšā. Ja. Ja tur ir cūka priekšā, nu, tad nevajag, jā, tad nevajag, protams. Bet ja ir normāli, teiksim, normālas situācijas, normālas, teiksim, attieksmes starp cilvēkiem, tad nevajag ne kautrēties, ne slēpties, teiksim, ticības dēļ, kā saka, to tas ir par labu, gan mums pašiem, gan arī citiem, jā, gan arī Dieva godam, tas ir par vairošanu. Nu un visbeidzot tātad, jā, Dieva vārdu, lai mēs apliecinām cilvēku priekšā, tajā nozīmē, ka mēs gan ar savu piemēru, gan ar savu, teiksim, paskaidrojumu vai padomu, jā, paši mācījušies Dieva vārda patiesības, tās neliedzam arī citiem. Tāpat atmaskojam un aizstāvam cilvēkus no maldu mācībām, jā, nepatiesām. Tas vairo Dieva godu, jā, un arī cilvēku atpestīšanu no ļaunā. Nu, un tāda īpaša lieta jau pieminēja lūkšanas, jā, katru dienu, dienā mēs teicam un slavējam Dieva vārdu ikdienas gan personiskā lūkšanā, ir arī ģimenes ļoti labi, ja var lūkties, teiksim, kaut vai vakara lūkšanu kopā sanākot, vecāki bērni, ja, teiksim, pie pusdienu galda, teiksim, nu, ideāli, ja katru dienu, protams, var, bet nevienmēr tas tā ir iespējams. Katrā ziņā izmantojot iespēju arī, kā saka,
vīrs ar sievu, vai bērni, vai ko, pie galda sanākot, jā, tēvreiz pasaka, piemēram, vai kaut vai viss acis kungs gaida uz tiem, to viņiem dod savu barību savā laikā. Tu paēdini visu, kas dzīvo ar labu prātu, tas no psalmiem tāda īsa lūkšana, jā. Ir dziesmas, jā, arī, teiksim, sevišķiem bērniem, kad pie galda sēžās, jā, tur vienkāršas bērnu teksteņi, jā, bet pateicība Dievam, jā. Visas labas dāvaniņas, kungs, no tavām rokām nāk, svētība, ka baudot viņas sirsniņa tev pateikt māk. Jā. Tas sirsnīga tāda mīlīga dziesmiņa, bērniem ļoti, ļoti patīk arī dziedāt, teiksim, sevišķi, kad ierod, jā. Jā, ir arī citas, protams, no tā. Tātad personīgi ģimenē, un, protams, dievkalpojums, jā, kur mēs kopā sanākam pie kunga altāra, pie viņa vārdiem, sakramentiem, draudzes baznīcas kopībā, dziedam garīgās dziesmas, jā, kunga darbam, kunga vārdam, arī ziedojumus pienesam, jā, lai šī kalpošana Dieva un baznīcas kalpošana tātad var notikt vislabākajā veidā. Viss kalpoja Dieva vārda godam, un Dieva vārds pirms tam jau kalpo mums, ja, lai mūs no ļaunā glābtu un kā saka, līdzīgāk uz Dievam darītu. Gan caur savu personīgo klātbūtni sakramentos un vārda pamācībā, gan arī tātad šajā kristīgajā mācībā, ja, kas ir svētajos rakstos, praviešu apustuļu uzrakstīta un ietverta, ja, priekš tam, lai mēs katrs to varētu lasīt un iegūt. Labi, tik daudz šobrīd par otro bausli, es domāju,